Man jāsaka liels paldies Jānim par uzaicinājumu piedalīties viņa programmā un mēģinot kaut kā savilkt kopā. Es pats pēc savu raksturu esmu cilvēks, kam patīk attēli un skaņas un taustāmas lietas. Un es domāju, ko es varētu, lai ilustrētu savu stāstījumu, turēt rokā. Un turēt rokā es varētu divas lietas, smālu plāksnīti un tauri vai trompeti. Un kāpēc gan esmu izvēlējies šādus priekšmetus, kuru man nav, jo mēs esam Nacionālajā bibliotekā skaistā vietā. Un trompeti es turētu rokā tāpēc, lai pastāstītu par to, kas tad īsti ir jubilei, pie kā mēs noteikti nonāksim. Bet māla plāksnīte es turētu rokā tāpēc, ka ir vajadzīgs ne tikai skaists priekšmets, bet arī kāds atskaites punkts, ar ko tad varētu sākt.